Ejot pie Latvijas vērtībām, uzticams ceļvedis ir spilgti raksturi mākslā. Mūsu zelta fonds. Mākslinieki, kuri stāvējuši pāri savam laikmetam, lai kā viņus laustu. Viņiem veltīts izstāžu cikls – paaudze. Kad cilvēks netiek uz izstādi, tad izstāde nāk pie cilvēka. Mani sauc Kaspars Znotiņš, un es būšu jūsu gids Jāņa Pauļuka izstādē Centaurs. Laipni lūdzam mākslinieka Pauļuka tapšanas brīnumā. Mēs abērām jautājumiem šīs izstādes kuratori Ilzi Putniņu. Bet pirmais, ko vaicās daudzi, bija, kāpēc tieši Centaurs? Viņa pasmaidīja un teica, Centaurs ir tāds mitoloģisks neprāts, impulsīva kaislība un dzīvniecisks maigums. Bet, protams, Pauļuka agrīnajā posmā, kas šeit redzams, galvenais notikums ir Felicita. Iesildoties, pieķeramies tām ziņām, kas atrodas virspusē. Audekls, eļļa, 199 x 229 cm. Šīs izstādes centrā ir četri liela formāta darbi uz lielaivām, zvejnieku ģimene, fabrika Provodņik, Rīgā un gara verdzība. Jā, pirmais pārsteigums arī klāt. Šie darbi nekad izstādēs nav tikušies, bet gleznas uz lielaivām un zvejnieku ģimene publika vispār redz pirmo reizi. Cienījamo mākslinieki, jūs esat iejuties Pauļuka tēlā uz skatuves. Ko jūs teiktu par šo izstādi kā Pauļuks? Nefilmējiet mani. Runāsim par gleznām. Patiesībā jau Pauļuks visu savu sākotnējo daļradas posmu, tas ir vairāk nekā 10 gadus. Tikpat kā nevienu nelaida klāt savām gleznām. Mākslas speciālistus pārsteidz ātrums, ar kādu Pauļuks sevi izveido. Raksturs nepiekrīt skolotājiem, kas Pauļukā saskata ainavistu, bet izveido savu mākslas hierarhiju, kuras galotnē ir cilvēks. Rodas figūrām piesātinātas grupu gleznas. Raksturs atgrūžas no pirmajām ietekmēm, vairs ne Tīdemanis, ne Rubens, bet pats. Raksturs izlaužas no mērnieka darbā gūtās pedantiskās grafiķa spalvas un atraisās atklājot jaunu kaislību – krāsu. Gara verdzība, glezna. Sākotnēji Pauļuks glezno tumšos toņos, eksperimentē, klāj slāni uz slāņa atkal un atkal. Nu jā, tikai vēlāk viņš kļūst viegls un gaišs, kā no padomju dzīves izlauzies gars. Jā. Zigurta Konstanta monogrāfija. Tā ir piemineklis mākslai, Pauļukam un draudzībai. Par šo laiku Konstants raksta šādi. Aprecējās viņi 1943. gada 23. jūnijā, kad Felicitai bija jau pilni 18. Okupācijas gadi nebija viegli, gadījuma darbs, biežas badošanās, vairīšanās no iesaukšanas armijā. Neraugoties uz grūtībām, šis laiks bija neparasti ražīgs.
Tomēr Pauļuks plašākam skatītāju lokam palika nepazīstams. Felicita. Viņa iemājošajās gleznās. Un Pauļuks nostājas blakus. Liellaivas, starp citu, nav tikai iztēle. Pauļuks nopelna iztiku uz liellaivām. Mazais Olivers, jaundzimušais valdnieks, iemirdzas viņu dzīvē un aiziet. Saticība ģimenē izplēna, tāpat kā sapnis par nākamo bērnu. Bet mākslinieks turpinā brīnot meitenes. Meitenes klusē. Ir teritorijas, kurās vienkārši nav vērtības, tāpēc nekad neej. Tur, kur apkārtne nav tava vide. Nē, tur, kur apkārtne nav tava vide. Man reizēm naktīs ir grūti aizmigt. Gleznas nāk virsū. Man reizēm naktīs ir grūti aizmigt. Kad vairs nevar turēt es eju mežā un bļauju. Bļauju cik spēka. Vairs nevar turēt es eju mežā un bļauju. Mēs gūstam vienīgi sapnī to labāko. Tāpēc, ka tā ir patiesība, ko neviens nevar apstrīdēt. Es esmu letiņu pulkvedis. Iepriekš viņš man bija tāds, kurš mierīgi varēja sabojāt pats savu gleznu. Vienkārši tikai tāpēc, ka kāds gleznošanas brīdī gāja viņam garām un pateica, vai cik skaisti ar durēm izsmērēt krāsu, lai nebūtu tik skaisti. Tolaik mani vairāk kā piemeklēja tāds sapnis, ar čūsku, kas ēd pats savu asti. Un tad es sapratu, ka tas ir tas pats Pauļuka raksturs. Gan sevi šādi dedzināt, dzerot un lepni saucot sevi par letiņu pulkvedi. Gan māksla, vienīgais veids, kas ļauj izkļūt no šī apļa. Un pašā vidu citī mūžīgais bērns. Oliver turpinājums. Un izstādi aplūkojis, es aptveru, ka šī ir izstāde, kuru Pauļuks piepelnījis tolaik, bet nerādīja nevienam. Nāciet, bagātiniet šos darbus ar savu redzējumu. Vajaga parādīt, kā tu izproti, kas ir laikmeta vērtība. Pasaule tiecas, kādā kultūras slānī mēs šodien esam nonākuši. Ar gleznošanu es izpērku savas dzīves kļūdas. Es varu pateikt, kas es esmu.